Jaunā Rīgas teātra režisora un aktrise Marija Linarte pirmā no sava jaunā Rīgas teātra iestājās Zemessardzē. Vēlāk viņai sekoja aktrise Inga Tropari, un tagad pirmos pārbaudījumus izturējis arī aktieris Jānis Grūtups. Tieši dienas Zemessardzē rosinājis radīt lugu milžu cīņas. Jā, un tieši Zemessardzē pieredzētājs ir ne tikai aktieru, bet arī daudzu citu dienesta biedru stāsts, kur centrā ir Anna, kur apraksta nokļūšanu un būšanu Zemessardzē, cīņu ar depresiju un izdzīvošanu un to, kas vēl priekšā. Mēģinājumu skatījās Ilze Strainga. Es guļu sevis izraktajā ierakumā un jūtu, ka kaut kas būs. Katrs brīdis izrādē milžu cīņas vēsta par dokumentalitāti. Tā ir tik patiesa, ka ne mirkli nerod sajūta, ka aktieri to paši nav piedzīvojuši. Tikai Zemessardzē pieredzēto izspēlē aktieri – Inga Tropa un Jānis Grūtups. Viņi paši dien Zemessardzē. Un režisore Marija Linarte arī dien Zemessardzes pirmās Rīgas brigādes 13. Kājnieku bataljonā. Viņi dalījās ar saviem stāstiem. Tā kā skaidrs, ka tā pamata pieredze, protams, lielākoties ir mūsējā, bet man ļoti bija svarīgi, lai es tā kā, nu, cik vien iespējams nebūtu super subjektīvi, ka es varu arī paņemt citu cilvēku redzējumu tajā visā un ka mēs to visu varam tādu akumulēt tādā vienā tēlā. Es saprotu, ka tas nav pa īstam. Bet man ir ļoti bail. Mēs visi tur esam cilvēki un visi, kas tur esam nonākuši, tajam ne tikai cauri tām fiziskajām grūtībām, kas ir, jā, diezgan liels, bet es domāju, tas ir vairāk stāsts par to sevis iekšēju kārtošanu, iepazīšanu. Jaunā Rīgas teātra kamerzāle piepildīta ar kūdru. Tā smaržo. Un skatītājs ir kopā ar Zemessargiem purva ierakumos. Skaņu gradācijas, šāviņu trokšņi un domu pulsācijas ir dzīves. Izrādes detaļas ir tapušas, konsultējoties ar dienestbiedriem, lai nerodas kļūdes. Cilvēkam nemaz nevajag tik daudz. Man nevajag. Man vajag pavisam mazi. Galvenais, lai ir pa īstam. Cerams, sirds neuzsprāks no laimes. Viņas abas jau bija dienestā. Tā setīte sākumā, kad mēs nesām, tad es varu godīgi atzīties, ka viens no āķiem, kas mani rekrutēja, bija Kauns. Jā, tāpēc, ka man divas kolēģis ir. Viņas mani sargās x stundā, kamēr es būšu pagrabā, īsti nē. Kaut kas ir nedaudz hiperbolizēts, kaut kas ir piedomāts, tā kā kas būs pa īstam, no to, lai skatītājs pats zina, bet man viennozīmīgi negribas tagad teikt, ka tagad es esmu uzrakstījusi autobiogrāfisku romānu. Izrāde ir savas patiesības meklēšanas ceļojums, kur laikā Anna mēģina saprast, kam viņa tic un kas viņa patiesībā ir. Tā ir cīņa ar sevi un pārdzimšanu. Mēs zinām, uz ko mēs nākam, ka būs sasodīti grūti, un tas viss būtu rasīs, nav mums ļoti daudz, bet mēs nākam. Un ar kādu atdevi cilvēki strādā ar sevi un komandā strādā, man viņi visi ir varoņi. Bet zini, es tieši šorīt es biju veikalā, un man bija formā cilvēks pretī, un kaut kas tik brālīgs ar tiem cilvēkiem. Jaunā Rīgas teātra izrāde Milžu cīņas pirmizrāde piedzīvos 15. Septembrī. Teātra kamerzālē. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.